Pasliktams, es nekad neizmantoju tam pogam, jo es... Fenmen, šis ir Alpix. Ā, tie gan Alpix, nu sorry. Vakar, skaist mums tam mums. Pārāk liela izvēle. Nevaru pateikt, ka mēs visi trīs no vienu, vienā tajā tēmā. Nā, korms. Es zinu, ko es ņemu. Oja, bet ņem Omniknight. Jo. Viņiem divi randomi. Nē, pa vienam randomu katru komandā sori. Mēs ņemam randomu un sasapojam, ja nemāk spēlēt. Vai? Tad spēlējam Alpi. Nē, bet tā random. Nē, es paņemu no Juggernaut. Tigeres. Pirmā ir atceries to spēli, kad es biju Night Stalker. Jā. Fucking awesome. A kas es biju tad? Toreiz biju... Holdsweeper man bija? Nē. Par vārdu. Ba, joti, kas tu biju? Tu biju Juggernaut. O, Budzi, tu gribi visagi ir... Es nevis Bloodseeker. Es negribu visagi. Piedod. Lo. Nē, kāpēc? Ā, Axel viņi paņēmuši. Nevajadzēja Axel vengi. Nā, teiks, ja Axel jau paņem šie. Varētu tā... Ceriet, es nesmu... Jā, jā, Fermi nopauzē. Man jau iedeva viens to tiem vārdu. Vēl bija support? AA mums, mums viens supports. Es jau arī esmu supports, cik vēl vairāk. Ā, es paņemšu tā ainiņā. Ā, pagaid, pauzē, tas vēl. Jā, ir vēl pauze, ir vēl pauze. Ir iepauzēts, tāpēc pretniekos nav mūns, nav divi. Ā, krešu tā ar mainīsi? Jā, es ar visagi, ne. Nu, tā kā Budis negribēja visagi, nu. Es tiešām negribu. Es nemāku viņu vidīt. Es arī. Pareizi, es vienkārši viņu neesmu spēlējis un visu. Viņš ir tik sašķīts, ka es tagad vakarā negribu. Kā, Kristam ēdam paņem mošu. Ja ir tainīs, man jau bija doma ešķēkars. Kā man ir blink, ja ir tainīs? Vai ešķēkars. Jā, bet viņiem ir... Jā, padomā, viņiem ir tās to hero. Tur nedarēšu. Jā. Kristam ēdam paņem. Nu, bet Krista... Ah, es zinu. Tā ir... Vai manu? Man vajag manu daudz, es zinu. Ā-o. Ā, labi, lai ņem Krista mani. Es tev nopazīju. Ā, tu var? Es nevarēju. Jo man ir uz citiem burtiem. Ā, lalalā, kaut... whatever. Arī, mums ir kurīdz, mums ir vārdi ideāli. Es ar botumā. Tas sēks īpašais tips. Ā, es ar budzi, jā. Budzi? Ā, labi. Es ar tevi. Tas ir jāpadomā paviet. O, čakarnātums, kas ir. Ā, man vajag īdas. Ko es ievēros, ka vienmēr vajag pateikt, ka neizsits, pēc, ka tas tomēr vajag paši. O, aks, mūs džunglī. Mēs esam četri. Stobā pieeja. Pazbūt, davai. Jūs prātīgi, ka paši neiedodu. Tu nospēlēt. Ā, es esmu mīrs. Ā, nē. Ā, mēs tomēr dabūjam, ok. Mums vienkārši nosticis, viņš nesam. Ir mums vienkārši stulbs Juggernauts, viņš izmantoja savu pirmo skill, viņam es laikam vieku čat, viņš izmantoja... Viņš izmantoja tikai cēc... Tam bija tīzlipe. Mēs tik lovi visi. Šis mums nesīk.
A, man jāiet uz topu, bļa? Nē, es gribu nekrot. Tas par mēs tam divi ferību. Tā kā zupes mums ir. Tāpēc viņš iesa džanku. A-a. Omniks bija ārkā. Kā mēs tam mēs nenomirām savu. Ak, dievs. O, ir. Idiot. Nu, ko, kāpēc viens nenāca tā arī uz topu? Es nesaprotu. Jā, reizi. Runāju, ka ies. Jā, labs kombo arī. Lēs, nežiņ. Saks ar Omni ļoti kaut kādā. Jā, tas normāli. Es arī uz topu. Nē, Interesi. Ko es, nē, ko nē? Es esmu slēdzi. Davai, krīpi, pabeidziet viņu. Krīpi, davai. Ko viņš dar? Vā, viņi vienkārši apstāj. Ir! Tu tagad pabeidzās. The hell? Es izdarīju visu, ko es varēju tur. Jo pieeja bija ļoti maz dzīvība, un es nositu lajanu no pilna dzīvības. Rēģinu jau trešais lagos, Džekaram. Nav iekšķot punktu. Nē, viņš ir paņēmis status. Viņš uzlabojis status ir pār kādu skillu. Vau, wow, viņiem Dragonais jau 3 minūtes ir prom. Divas, sorry. Intent, vēl jau. Tad cēk sitīt, no? Viņam nevis. Nice. Es pēdējot. Jē. Man zem galvēt. Par mūs bots. Mhm, nice. Kāds man ultvarēt nozīt? Nav labi, Eksam atpēc. O, bļa, Eksam jau tanku līdz. Nav. A, nu, come on. Mm. O, es dabūju lasīt ar savu auru. Sorry. Nē, es apstāju. Mīrs, tikās. Jo vienkārši nebūs lauk. Mītāk. Topā ir daži lauk, tādēļ arī tu esi ātrāks. Jā, bet te ir teiks, viņa artistā mums ir ieklis, un mēs viņu to nevar izdrīt. Mhm. Kautams ir zemē, tiek to vairs. Izmantot Fortify? Kāpēc Fortify neizmanto nevienas, lol? Tik dīvē. Tas bija Fortify, nē. Kā ir tā bottles, jā? Jop. Jo 4 minūtēs to vairs pizdiet. Wow. Jā, pieejam visu. Jā, ka čo savunas nav kur tik. Nu, tur ir divi krīpi, tu šau pa mani. Jā, un nolika. Bet Omniks ir kāds sukulte. Mums vajag nekraut tev botumā daļa Omniku. A ko es varu izdarīt pret Omniku? Tev ir tā aura jebumā. Pilnīgi nekāds Omniks. Jā, tas neko nedod. Žēlēs tev nīz. Opļa. Beidzot X0. Prom. Zabīs. Ok. Viņa apstādina. 20.
Jā. Viņš man labas jau. Piektais man tikai otrais. Ej, tu dirs. Nu, vēl atpakaļ. Vai man vairāk nemirs? Es cenšos, bet smirdīgs ar omni. Nē, man ļoti unīgi. Nē, vispār pēc lāstiem vienkārši kačā līmeni. Es vispār ar pēc tauverim slēgu sēdēju, bet man pēc tauveri šis atnāk uzlaikt par to skilu, kad man jāsīk un omnīgs un pats sakt. Mēs tu iedošu tango. Kur ir PA? Pa kādā līmenī viņi ir? Viņi ir sesti, jā. Vau! Wow! Nē, man patīk misi. Sorry, viņi bija misi. Ej, tu nosmai. Man nekārši paņēma tik ātri. Čot iedankos. Jā. O, trīs man nosit. Fermēri! Kāds ir pazūt. Ā, viss. Un beidz feedot. Es man tā krīps no vārts. Mhm. Nē, nopiet, man tā krīps no vārts. Es sapratu. Tu varēji to neteikt, Fermen. Apsēdies, top. Wow. Redzi, kāpēc viņš man novāc? Mhm. Ko es varu izdīt? Ak, dievu, tas viņa nenosita, are you kidding me? Nofeilo idioti. Ko tu dari, loh? Ir lohs. Tu vēl viens būs. Nāc šurp, idioti. Nē, nebūs. Pātu. Jāvēc nauda. O, Dragonite. Beidzot aks nosprūt. Slūk. Es jau nospragu. Ko? Es nospragu arī, esmu botumā piļot. Lab. O, ko? Kā es viņu dab... Pirmais skills vēl. Viņš, tas pirmais skills vēl nebija ņem trāpījis, viņš bija tik low, wow. Ok. Nē, smērdīgā kurca, trīt. Gagainā glāb mani. Fermēri. Dabu. Ok. Fermēris nenosprāga un mēs dabējam kill ideāli. Ok, Aks nāk, viņš nāks no sāniem. Omņiks redz, kur ir. Viņam jau ir blinks. Es tev iedevu heal. Es izdarīju visu, ko es varēju izdarīt. Sorry. Tas pat trāpīja. Lohs. Lai pasēšu tagad minūtu maliņā. Nice ulti, jējēj. Kuķā. Es esmu kā sultu vārts trāpīju, diču trāpīju, tas bija tik labi. Nā. Kur, jā, sūts manu, man nav vispār mana vecī. Stupais lajens. Arī ar finger man paņem vienī. Topā vispār dzīvīm nav omnikam, bet tur neviens nav, lai viņi nosis. 10 minūtes man nebūs smalt. Ok,
Tikai man meita ir. Come on, Tomer. Jāzien mājās, jāatbūt mana. Dēdē. Kai blāt, cik es gribu iet? Es tūlī nākšu. Mēs uz bāzē, es tūlī teleportējos. Mēs viņu mierīgi varam dabūt tev ultimāciju. Nav. Tam... Wow. Es nāku, Fermi. Fermeri, ne, parāk tālu. Labi, aks ir topā, tu var iet. Jo te ir it kā tikai, te ir tikai PA it kā. Palīdz. Nāku, pagaidi. Esi ne... Come on. Skrīts. Sorry, ka neizglābi tev. Tev meka bija. Jā. Tā nav pirmā reize, kad es aizlīstu kaut ko izmantot. Tas kā ir normāli. Tur bounties, kas tev davai region? Nē, heists. Blēk, spīdēs atpaldi viņu jūtumu. Vienkārši beidz, vienkārši beidz, Fermen. Bēg, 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 bēg. Viņš man to dunkot. Vāu, kā viņš sahīloja. Dunk. Nofēloja viņš dunku. Tas mīs. Nu, 7-5. Es atpāvēs neko nelīkri. Neko. Bēgs. Vismaz mēs esam atgūšies kilos. To es atgūšies kilos. Komanda, es skatījos komandas kīliem, bet jā, mani kīli. Labā lieta, viņi nav izplašojuši neko vairāk. Mums ir. Jā. Man beidzēt ūt. Viņi pušo stopu. Pušoši botanu nāk. Nā, tad mēs nedefendojam topu laikam. Es nā. Kā? Wow, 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 wow. Jesus Christ, lohi. Paļāvienas, nu. Vajadzēja man izmantot uz Dragonite. Dragonite vienāk nospēlē. Vajadzēja ultimāt uz Dragonite izmantot, jo cēnē, kas tu nesanāks. Nu, es domāju, ka nesanāk dabūt. Kurš viņu dabūja? Tu. Wow, kā es viņu dabūju. Davai ūtu, ūtu, lai! Nē, viņam nav ūts, ko viņš ir spēr iet. Iekšā bez ūtu. Dīvaini. Ja būtu fermeris topā, mēs būtu dabūjuši vēl kādu. Viņam vajag ūti mēs dabūt. Viņam ir ūtums, viņam ir septītais. Vairāk daudz dzīvī. Promi.
Tas var iemest kā. Ja tur ir aksnē, paldies. Reāli, ja tur ir pieeja, to dzīvi, kas viņai palik, es tev varu uzmest, un tu varu uzūdrot. Ejam. Udo. Tabu. Ir. Man vajag pagaidīt, ka viņai ir mazāk dzīvība. Jāsagaid, ka dzīvība nedaudz nosacās. Jā, bet tu jau var arī nesagaidīt, tas jau tur būtu atnācis. Varbūt es par to būs, tas būtu labāk. Man ultimā, pagaid, kurš viņu dabūja galā? Es viņu dabūju. Mans ultimāts ir nepušē. Ja es nosītu ar ultimā, tad viņi ilgāk beigt. Vienkārši. Man dzīvi. Viņš nofēloja ļoti labi. Zem tā var nelien tomēr. Strīdošu man. Es skatos uz botom vienkārši. Lūk, tieši ir botom. Ir kills. Ok. Hīlot vaksu. Viņam blain mails arī ir maita. Es mums saku, aizdami pagūt. Es izčikarēju viņam blinku vismaz tagad. Zīs laicīm. Tad bija trīs. Jā. Es zinu. Labākajā gadījumā viņš var uzlikt tev, jo tas ir nos. Jā. Man tu meku atceries. Jā. Es izmantoju visu. Jā, es izmantoju. Ko? Maita! Kāpēc es pirms tev... Es visu laiku biju range'ā, bet es nevaru viņu to izmantot. Un beigās es varu, lo. Tas ir viss stulbākais. Ko? Ultimātu. Es visu laiku biju range'ā, jo es pa... Es pa kādu es viņu noķēru, jo viņš ir ātrāks par mani, manuprāt. Bet es tikai beigās varēju palaist ultimāni, es kāpēc. Man bija. Čā tā... Kā viņš ir arī? Viņš sahīloja, pirms man ultimāts iedarbojās. Viņam galā bija gan daudz dzīvība. Mīts ir viss. Botom pušu. Katapulti beigta, aleluja. Es eju dinējot. Jā, es eju. Jūtas, jā. Es eju botom. Mīt izpušo mīt. Ok. Nē, nākam uz botom. Nākšu, es paņemšu runu un mani TP. Jā, es skrienu. Ir forts pēc par lēni. Viens. Nu, mamīza. Ups! Ideāli, vecī, tas bija ideāli. Nē, tas nebija sūdīgi, bet tas nebija tā domāts. Tas bija ideāli. Jā, tas bija tā domāts. Eks. Vai Fermenis tevi izglābi tur. Paldies. Tieši. Tu paliek cīnīties? Es tā kā gribēju nosist viņam pēdējo citiem, lai man būtu Reju Legends. Un tieši Omnix uzlika tur sūdu. Nu man patīk, kā jau sāk izskatīties, man stainīs. Man ir gandrīz agonīmčiks, tas nozīmē, vajag tikai 50%. Man būs gandrīz. Man ir agonīms, ideāli. Jāgars, Jautājums, uz ko man izmantot ultimātu, uz aksu vai uz pieeju? Uz aksu. Jā, bet ja mēs nevaram pieeju nosist. Tī ir tā šobrīd, labi, tas ir aks, bet vēlāk tas varētu būt pieeja, uz ko vajag izmantot. Pēc tam četri. Nē. Topā ir runas. Topā ir naudiņa. Blacīka raizēja uz topu runu. Okei, es vienkārši ieeju randomā viņos.
Lol, viņi visi izmanto, viņi knapi man atliek. Nē, nevajag tūt izmanto. Ir. Xbox. Kurš man dabūja? Xbox. Lions, PA man dabūja. Būt Lions dabūjas būtu ideāli. Fermeri prātīgi. Viņš ir liekas blame mail. Nā, ej nofēloju. Ok, Aks arī nofēloju, tas labi. Vau, no kuriens ņem tie counter half-licks tik daudz? Ko jūs... Ko viņi dara, lol? Ir, malač. Neviens kill. Nu, neviens kills. Nu, tu tur arī bija low, tāpēc tu beigi prom. Es tieši tur beigās atprāks speciālus. Tu beidz no tā heal, fermeri? Jā. Labāks. Paņēm blinko vai hiperstone? Tev ir vajadzība no blinku šobrīd. Varbūt tev vajag hiperstone, lai tā atrāks īstu. Es ņem... Jā, hiperstones priekš atrāks viņš. Nu jā. Lol. Ko? Wow. Nice. Might. Es pat nepaspēju izmantot tur. Lol. Ko viņi... Ko tas idiots dara tā, Besī? Nu, come on! Ej, ej, un viņš pat... Tā ir ātri viņi. Nē, tas ir bet. Tevis ir Lions. Tā ir ne. Tas pirmais vidīs. Viņš visu laiku auto... Ātrum, vienkārši sit pa to tauveru randomā. Un neuztraucis pa to, ka ir pretinieki komandu virsū mums. Bottoms, bottoms. Ej, ej, tu esi ej, ej? Nē, esi. Es runāju par ej, ej. Viņš stulps. Bottom towers beigts. Mēs nevaram paņemt viņu. Tier 1, viņu mierīgi paņemt tier 2. Bēdz, vienkārši bēdz, vienkārši bēdz, vienmēr. Man iet uz to aksvāniem, jo hīlo. Ak, dievs, Jesus Christ. Vau, kur viņi tā sahīlojas, kas... Blademails. Ko? Kāds Blademails? A, nē. Kam Blademails, fermēr? Nē, Batmails. Nu, un? Jesus Christ. Kur jūs? Pie kājas kurīt mēs pazaudējam teamfight tikko? Iesaks tā nav. Jā. Vau. Ideāli. Perfekt, perfekt, perfekt. Mēs tu bijām visi? Jā. Visi nospraga. Mēs pieeja nevaram paņemt pa trījiem, bet... Tāpēc, ka viņi sahīlojas, viņi uzkrito, nu. Tā jau problēma. Fermer, ej uz topu, topu! Vienu. Tā vajadzēja TP paņemt un teleportēties. Jo to tagad sita. Vēl uz botam tur ej aiziet. Beidz.
Nu viņš defendo mīdu ar ultimātu. Jā, tev vajag blinku. Jo, ja tev būtu bijis blinks tur, tu būtu izmucis. Atreiz mēs redzējām tainī bez blinka. Jā. Bet tagad tas īks smuk nepatīk. Daudz ārtāk ņemt laušīt. Ej, nāk fe... Nāc fermu, jā. Pulti liek visu. Pagaidu. Ā, nu jā, mēs. Labi, ēks, ietam, ietam. Es izdrās. Jā. Vāu, tas heals. Un tas stāns. Jā. Jā. Visu. Šaujiet visu. Smoks stands vēl. Kam tu to saka, fermers beigts? Nes arī atbeigt, visi beigt. Tops ir atpušojās atpēc. Viss maz. Bet mēs vairāk teamfights nevaram paņemt. Viņi pušo. Tev mana vairāk vispār. Jesus Christ! Tas krīt. Tas pirmais līmenis tā pieeja. No kurienes? Ko viņi visi spēlda? Au, fermeri. Dievs. Vē no kā viņi iet iekšu pirmais līmenis? Visiem viņiem ir 13, nav baksam 15, tas tāpēc viņš ir āks. Bet 21. pieeja, kur? Ļoti labs jautājums. Vērmeri prātī. Ko, kas man nosit? Pieeja no sānu, skaisti. Es to pieeja. Ja neviens nenosprākt vairāk, bet nosprākst, jā. Ideāli. Gan rīz otrais ultra kills viņam. Vai no ko tu spār tu dari? O, es krājumu, viņš jau. Loks. Tops vairāk nav atpušots, tops tagad tiek pušots uz mūsu pusi jau. Kurš no jums ņems itēm, lai pieeja nevar uzbrukt? Vienam no jums ir jāņem itēm, tā. Tas būtu tas pārš. Heavens Halber, 3,8. Lācīkets un neskrās un man no, es nevaru ņemt, jo man vajag blink. Ok. Tā kā neviens. Jau. Šākās ir diezgan spēcīgs. Nu... Ja paveiksies... tur jau vajag. Viņam aganīms ir? Te kur ir ciņiem? Es vēl domās ir atpaņi? Tainī... Prātī. Tev blinks vēl nav.
Tev gandrīz blinks ir, tev nedrīkst tā riskēt. Jo es domāju, tur noteikti kāds bija. Tīpī. Pieeja pušo, pieeja pušo. Pieeja kāds. Ideāli. Sorry. Man. Tēks uz mani. Ir beigts. Oh. Un jau... Ko? Mani dūms, es mirs. Kāds dūms? Ko tas no eksam tas kuļ? Jā. Beigts. LOL! Galvenais Tainīs tad cīnījās, bet tad viņš vienkārši aizgāja. Tā kā man uzbruk. Es izmantoju iespēju varbūt aizmantot. Jā. 2 sekundes, dā. Jump up. Skaidrs. Ak, Dievs, nu mierī. Es neko nebūtu palīdzējis tev. Galvenais, es varēju iet pirms tam prom, tā ka tu cīnījies, bet nē, es gāju palīgā. Es gāju palīgā. Tu un tā nevarēji nomirt. Es šeit mirī varēju nomirt, es redzēju, kā pieeju. Neviens citiem esi jā, evasions. Tā, bez, kas ir tas? Ok, paņem tā var. Un kur viņi devoja bisau? Tā mīdā es redzēju stopā. Gribētu to zināt, kur viņi pēkšņi tādu abisalu izraku. Jā, pohu, es zinu, ka būs smieklīgi, bet paņemšu tev nudas. Jā, es pamanīju. Fermerī, ko tu dari? Nosprāk. Jā. Tu spēr filtrēji šobrīd, ko tu dari? Es filtrēju, jā, bet es nefiltrēju kuru vairāk. Ko viņi tu dari? Jā, viņai ir BKB. Viņai ir abisals arī. O, viņai ir Rivers. Kā? Te viņi iet uz... Skaidrs, ko viņi iet. Es to tur, rapieru. Kādu rapieru lielo lifestyle? Viņu varētu mi... Ko Džaks dara? Ej, tu tirst. Es jau zinu, ko viņš grib izdarīt. Viņš grib uzultot. Drīts. Okay, tā varbūt es varu aizsūtīt kurīt uz... Secret shop beidzot. Jā, es redzu to kurīt. Oh, Jesus! Oh. Viņi tur visu laiku staigā. Nu, pie kā es to kurīt? Viņai ir satāneks starp citu. GG.
pārāk. Fermer tagad... Pēdējā spēle, kurā vienkārši bija izvēlas. Jā. Spēle. Fermer vienā cikot tā. Doma tāda. Tāda, ka tu esi atpakaļ, ja tu redzi PA, tu uzulto uz viņu. Jo pat viņi izmanto BKB, viņi saņems damage, viņi kustās. Tika, ne? Kas? Ko? Pa ko tu? Jā, labi. Ā, stop, Stainī. Skrien tur. Tā ir smuks krīciņai tur bija. Ir losene beigta, un viņa divas minūtes ir beigta. Viņa nevar atpirkties. Pūšojam tagad. Eksemenis. Malaču, tu tā vajag darīt, nu jā, es jau teicu, ka tā vajadzēs. Sorry, ka es tev nostīloju tur vienu lāsītu ar savā auru. Eks. Nepiedrūk. Aizveries, nesmējies nemaz. Lāsītas, tas stīlos. Smiesies. Jā. Blocīk ar beidz. Es nevaru redzēt. Vienkārši beidz. Es nāku. Jā, viņš šito vēstu nemūtu. Tāds vīlietu mēs ar. Mēģinām. Tāgu. Tur sūtas. Nu, panācāks. Satlāts, ja volni viens. Vēdmēls, ne. Kur viņš tur iedankoja beigās? Es nezinu, kam viņš iedankoja, bet viņš nofēloja. Ok, es jau vienam spīdūju. Pušojam. Jodam. Trīs būs cepteri. Ok, tevi invis iekšu. Botlā. Es domāju, tu viņu pa tūri cik vien ilgi vari. Jā. Jo varbūt noderēs, lai aizmuktu. Var arī, lai iesnakt. Sorry, ka nosaka. 7 sekundes, 20 sekundes laika. Jāpēc mājā. Ok, man ir Bloodstone sakrāts. Ok, mēģinam iznāk. PA 10 sekundes. Nekas paņemsim. Ok, šitās sūtā. Wow, visu uz mani! Sorry. Es nekontrolēju to auru. Ko dari? Pie ir atpakaļ. Prātīgi. Tā, jā. Man ir ultimāts. Bet es... Tā, viņš ir manī. Mirs. Es viņu sēventoju. Lai, ko tas doma? Fem... Ai, man nav tik daudz manā dzīvībā. Jā. Un darāt vienkārši tagad to safarmotos 404, jā, es to arī darīšu. Pēmēc ir beigts. Mēs defendējam, mēs vismaz vienu tavu, jā, vienu tavu rispušo un vienu pasit. Man kaut vajag divu reiši tā te. Tā būs diezgan daudz pīkarīgi. Kā tagad man ir manas reģions. Bloodstone. Katru minūtu atjauno skrīnu. Jā. Nē, paga. Rūns, jā, katru minūti. Es būtu ties nopirkt linki. O-o, nekas tur ir. Roš. Tur ir pieeja. Tur ir neredzamība. Ieej, pārbaudi tad. Ā, mēs redzēsim. Tu esi lau. Tu var nostīlot. Nu jā. Ā, manā vieta. Paga, mēs uzbruksim. Es beigtu. Redz. Kas tev notikās? Tev beidzās? Jā. Ideāli vienkārši. Sapatās. O, ļoti labi. Jā, nebija neviena komēdze. Jā. O, aks paņēma. Ļoti labi.
Kā man bija, smaugs. Dei smaugt, watch out. Kā viņi gribīja nečit un Jesus Christ. Fermeri ej mājās. Zin, kā mēs pirmīt nedaudz kombakā. Tāpēc, ka mēs atlikām pie ej. Nu jā. Un viņa divas minūtes bija beigt. Meet overs, ah, nē, meet overs, nu, no, top tower mēs izlasām. Jūs varētu paņemt lājā. Tās ir lamats, fermeri. Pirmīt nebija, bet šķiden to noteikti ir jūs smaugs, viņš ir. Nu jā. Kur Dragonites uztais, jūs visi tur uztaisās. Nu jā. Sekundes, Jā, pagāja 20 sekundes līdz tainijām, mēs nevaram bez tainī. Pagaidiet, jā. Jā, jā. Es smoki defendotus tur ejai. Ar tām šādiem mācām. Savu ultimāti, jā. Nē, ar tiem mācām, tā vēl tādi. O, Rexilija. Ko viņš dara? Kas viņš loks, vai? Dažiem visiem bija šis tā. Tagad. Juggernauts, jo ir Juggernauts tips. Fēmē, prātīgi. Nē, tu izčikarēji. Visi nāk, jā. Uz bāzi, atpakaļ uz bāzi. Let them push, We kill at base. Nogalinām viņus bāzē. Jo tur ir towers. Tā, es pieēdabu zinu. Es neko neizdarīju. Deny. Okay, ah, jā, Jaxi stips, viņš saņēma divas štukas krītu. Tik stips viņš nav. La. Put, tas aksis stups, vai? Davai, fermer, sit. Ir. Sit, nē. Fermer, necīnījies. Es nevaru. Ko viņi neieties iekšā bāzi, kas viņi mīš, vai? Nē, rakstu. Rakstīšu. Man besī, ka tā PA vēl kādā komanda. Viss sāns, kur. Viņiem ir krīpti, mēs nevaram. 15 sekundes līdz ultimātam. 10 sekundes. 15 sekundes līdz manam. Fermeri? Viņa aizmuk, okei. Okay. Aizie, fermeri bottom aizmuk. Viņa aiz bottom. Es viņu uzvilt to. Ejam. Man nolās. Viņa uzvilt. Divas minūtes. Ļoti labi. Tagad nosagājam baraks un pušējam atpakaļ. Es zinu, ko es paņemšu. Blaine mail. What? Es ieteiktu visiem paņemt Blaine mail. Jā. Tas bieži veids, kā var izvēl. Jo ja viņai nepaveic, viņu uztaisa 2000 krītu, viņi sev var nosist tā. Sorry. Kas ir ēksi? Jā, viņš ieblinko, tu reiz blēmā vienas aizmēr. Ja tu paspēji to izdarīt, protams. Āksmi, dā. Tainī, tev tur problēmas? Tā man zīvīm? Tur, nē, kaži tur bēdz. Es prasu tāpēc. Vienu. Nē, tā būs lovā. Omnix tur arī. Vairāk. Nē. Ah.
Tainī atkāpjas. Ā, nē, jūs dabūjāt, ok. Vismaz. Nice, malači, malači. Es pušoju. Pušo, pušo. Tie ir apakā. Nevar iet, tagad apakaļ. Apakaļ. Man ir TP. Tie ir apakaļ. Es zinu, man ir TP. Pirmi. Viņš plantēs. Ā, tā. Čā nomāt, viņi jūrēt, mēs varam pēc. Tie ir topa. Tā, blade mails. Pošo viņa, jā. Kur viņi? Topā. Ar to krīpēju viņa nebija. Kas pie mani rūdz? Mums ir tikai jānāvāc viņu, te varam atkal pušot. Mhm. To mēs te varam izdot. Sēdīšu man jāsakļoties. Jā, jā, jā. Tēmēr tev blēmēls ir? Ir, ok. Šo var izvilkt vienkārši, ka būtu ļoti, ļoti uzmanīgiem. Ja mēs dabūnam to pieeju, pareizāk sakot, ja viņi tik spēlē neuzmanīgi. Fermeri atkāpies. Te. Sit 319 un ātri. Ļoti labi. Un vairākiem. Tev baši ir? Nē. Varbūt tev. Bet pa mani sītot ir baši. Pušo botam. Nē. Viņiem vajag... Tur ir divi. Jē. Ē, viņi ir viena. Viņi ir viena. Fermer uzulto, uzulto! Uzulto! Viņi stāvēs uz vietas, jā. Losene! Ir! Labi, jā, un tu... Pohi, ja esi caurbēmēli. Ir! Ir! Pušojam, pušojam tagad. Viņi stūvi vienkārši. Viņi nesaprot, ka ja viņi nosprāks no mana ultimā, tad visi. Jā, es neapjētis, ka viņš komandu nevar izdarīt neko. Ka viņi ir vienīgā, kas komandu velk šobrīd. Mums pie kājas, ka tur ir backtracks. Vai ne backdoors, mēs sitam nost. Tas ir šāds, tā ir šāds. Tā ir man atnāca Blade Man. Tā ir mani. O, nāk, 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 nāk. O, viņš mīļš. Tā paņemt, es pats. Moš kā ne. Vai mēl vajag? Jā, to tur vajadzēja. Pušāk, ups. Tava laika, taimīšu. Nāku. Es saprotu, ka šeit nav variantu, mums vajag pušot it galam. Jā, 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 un es... Tā, tajā pabeigsim pušot. Es tā darīšu, es pušoju. Nu, kā štainīs ir pro pušošanā, jau jums cepters. Mhm. Vienkārši pušoju. 30 sekundes. Ej, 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 defendo, pie kā es ēksu? Pušo to tavēt. Ir. Pušo ārā. Tavēr, tavēr, tavēr. Jā, ir, ir, ir. Trons arī ir. Davai. Trīspadsmit sekundes. Jā, man būtu bijuši kills, tā spēle nebūtu bijuši tik gara. Kas tev būtu, ja spēle nebūtu tik gara? Ja man būtu bijuši kills, tā spēle nebūtu bijuši. Čau. Čau.